Bet nākamais stāsts par to, kā skaisto mums apkārt, gluži tāpat kā svētkus radām mēs paši. Rīgā Purvciemā garām gājējs un garām braucējs pārsteidz un iepriecina ļoti krāšņa un ļoti augsta roza. Vai rakstās Judīta Čunka. Iespējams, šī ir augumā garākā roze Latvijā, katrā ziņā Rīgā noteikti. Tā sniedz vairāk nekā 6 metru augstumā. Roze aug Purvciemā pie ziedu veikala, un tā saimniece Inese Meijera rozes stādu iestādījusi pirms 8 gadiem. Roze apvijusies ap metāla balstu, kas satur trolejbusa vadus. Jo bija nolēmus, ka man nepatīk tas staps, kuru neviens nenokrāso, un man pašai nav atļauja krāsot, tad ir vajadzīgas saskaļošanas. Un tā es iestādīju rozi, kuru nopērkot pat neatradu vietu viņai īsti, kur iestādīt. Jo, lai būtu tas staps, tur visapkārt ir betons, viņš ir iebetonēts. Un tad es atradu kādu vietiņu, kur viņa iebakstīt, un teicu, nu, lai Dievs dod tev spēku. Visi prasot, kas šī ir par rozi, Inese saka, senā vīteņa roze flamentāns. Citviet Rīgā ielu malas līdzinās tuksnesim, bet te oāze. Ielas malu, kur parasti aug zāle, Inese ir apstādījusi ar puķēm. No agra pavasara līdz vēlam rudenim dobē vienmēr kaut kas zied. Tas tiešām ienes ļoti mieru. Nu, nevelti saka, ja tev ir divi maizes klaipi, tad vienu iemaini pret ziediem, jo tas baro dvēseli. Inese saka, viņa nav dārzniece, bet ļoti mīl ziedus, tāpēc puķis ir arī viņas darbs. Ar ziedu tirzniecību Inese Meijere nodarbojas jau vairāk nekā 20 gadus. Bet ja kāds puķis tāds ir palicis neizpirkts, saimniece tam dod iespēju. Ierāda dzīvesvietu dobēs pie veikala, savam un citu priekam. Judīta Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.